Pēc vairākiem skandāliem Latvijas augstskolās ar iespējamu seksuālu uzmākšanos studentiem Tieslietu ministrija kopā ar ekspertiem bija sākusi gatavot likuma izmaiņas, lai par šo nodarījumu Latvijā ieviestu kriminālu atbildību. Arī ģenerālprokurors piekritis, ka tas būtu darāms, tikai ļoti skaidri norādot, tieši kādas darbības nav pieļaujamas. Cik tālu virzījušies ierosinājumi un cik plašas ir ieceras Latvijā kopumā pastiprināt sodus par nodarījumiem, kas saistīti ar vardarbību, to šorīt pārnāsim ar Tieslietu ministri Inesi Lībiņu Egneri. Jā, labrīt. Labrīt. Bet iesākumā, protams, par tēmātu, kas patiešām skaļi atbalsojas publiskajā telpā. Pēdējās dienās par skandāliem partijā vienotība, tur gan iespējama aplokšņa algu maksāšana izskanējusi arī pārmetumi par spiedienu viltot vēlēšanu rezultātus. Atgādināsim īsi Latvijas televīzijas skatītājiem, kas iespējams vakar. Neredzēja kolēģi Jāņa Dombura vadīja to, kas notiek Latvijā. Tātad raidījumā IT uzņēmuma, kas vairākus gadus nodrošināja vēlēšanu programmatūru SOAR vadītājs, izteicās, ka 14. Gada saimas vēlēšanu laikā toreizējais vienotības ģenerālsekretārs Ārtis Kampars viņus ot aicinājis viltot vēlēšanu rezultātus. Smags apgalvojums, protams, izteikts publiski un skaļi. Kā jūs uz to reaģējat, kā jaunās vienotības biedri, protams, un arī kā tieslietu ministri? Es teikšu, ka absurds apgalvojums pēc būtības komentēt pat es īsti nespēju. Tagad piesaukt kādu personu tikai tādēļ, ka šī persona rada ažiotāžu un tādējādi mēģinot nonākt mediju virsrakstos, man tas šķiet nožēlojami. Konkrētais krimināla process pret šo uzņēmumu ir, un tas, protams, ir ļoti svarīgi, līdz ar to es nevēlos neko komentēt, lai to vēlāk neizmantotu, ka politiķi izsaka jebkādus apgalvojumus. Un tajā pašā laikā jūs droši vien saprotat, ka es domāju, arī daudz sabiedrībā cilvēki šobrīd vienkārši iekšēji kaut vai sev jautā, kā tas var būt. Tā tad viena no pusēm tiešām vai melo, vai stāsta puspatiesības, un vai var būt tā, ka apkārt ir tikai visi ļaunie, kas tagad vēršas pret vienotību ar šādu te kampaņu, un ka tur nav nekāda faktiska pamata tam visam. Es tiešām gribētu jautāt, kā tas var būt, ka uzņēmums nav rēķinus spējīgs parādīt nec ko citu, ir tikai publiska apgalvojuma. Kā tas var būt, kādēļ tieši šobrīd ļoti daudz jautājumu ēterā tieši tā, un atbildes nav, un šīs atbildes sagaida. Mēs, protams, iekšēji veicam izmeklēšanu, mēs sadarbojamies tiesību aizsardzības iestādēm, un vienmēr to darīsim. Partija ir tiešām tiesiska, partija strādā, ministri strādā. Mēs vēlamies runāt par tiem darbiem, ko mēs šobrīd darām, bet acīm redzot, ir vēlme kaut ko citu uzlikt priekšplānā. Mm. Tā, protams, arī jautājums par to, kā vēlētāji var būt pārliecināti. Šis uzņēmums tiešām de facto ir nodrošinājis šo informācijas sistēmu darbību, ka nav vēlēšana rezultāti nekādā veidā tikuši ietekmēti, vai viens vai otrs puses stimulēti. Latvijā vēlēšanu rezultātus neuzrauga partijas, vēlēšanu rezultāti netiek nodrošināti. Tajā piedalās gan tiesību aizsardzības iestādes, vēlāk tiesas pārbaudīja ar kādas sūdzības. Šeit nav vispār runa par to, ka tiesiskā valstī ikviena tiesiska kaut kāda darbība ir iespējama, ka politiskās partijas iejaucas vēlēšanās. Es domāju, šāda apgalvojuma ir tiešām absurdi, un pie šāda apgalvojuma absurdumu es arī palieku, un tik tiešām mums ir jābūt drošiem, ka šādi absurdi apgalvojumi neizskan, jo tas pēc būtības grauj arī mūsu valstiskumu. Vai tikpat absurdi, jūs sakāt, ir arī šie tie apgalvojumi par it kā aplokšņu algām, respektīvi, vai viss tas, kas tagad, kā jūs sakāt, publiski tiek teikts, jūs to kategoriski pilnībā noliedzat? Jau vairāk kārt ir pauses, ka mēs esam vēršušies tiesību aizsardzības iestādēs, arī knābā, lūgumu visus šos apgalvojumus pārbaudīt. Mēs no savas puses esam veikuši visas iekšējās izmeklēšanas, nekādi apstākļi, par kuriem publiskajā telpā šīs personas kuras vēlas kaut ko ziņot, nekādi nav apstiprinājušies. Un tik tiešām mēs ļoti cieņpilni izturoties mēģinām šo situāciju komentēt, un es arī šeit to vēlos teikt, vienotība ir partija, kura iestājas par tiesiskumu, un šis uzbrukums vienotībai acīm redzot, kā tāds arī manā izpratnē tiek traktēts kā uzbrukums. Jūs pēcat, ka tiesai būtu jāiesaistās arī šeit, jau skatoties, jau, protams, ka tas ir līdz tam jānonāk ar izmeklēšanas kādiem rīkiem, lai šo konfliktu, tā teikt, tiesiski arī risinātu. Es nevēlos kaut ko steidzināt. Es domāju, ka personas, kuras šobrīd publiskajā telpā tiek nosauktas un par viņām tiek izteikt šādi apgalvojumi, var izmantot tiesības vērsties tiesā. Tiesiskā valstī tas ir jānodrošina. Bet tad jūsu skaidrojums par visu, kas šobrīd notiek, vai tā ir kaut kāda apmelošanas kampaņa saistībā ar Eiropas parlamentu vēlēšanām, vai vienkārši kāds varbūt grib vienkārši gāst vienotību no koalīcijas vadīšanas?
Bet es izsaku tikai minējumus, un tie nav emocionāli minējumi, jo gluži vienkārši novērojot šo visu darbību. Nu, tas žanrs, kā to varētu nosaukt, ar ļoti, ļoti absurdiem apgalvojumiem, tas tiešām, manuprāt, ir sasaistāms ar priekšvēlēšanu laiku. Nu, ir jautājums par tā saucamo politisko atbildību, par morālo atbildību, par morālām tiesībām kaut ko darīt. Nu, šāds jēdziens, pat tad, ja ir vienkārši aizdomu ēna, šajā kontekstā jaunai vienotībai ir šī, nu, tās morālās tiesības turpināt vadīt koalīciju pie tik smagiem publiskiem apvainojumiem, apgalvojumiem, kas izskan. Tieši tādēļ es esmu šeit studijā, lai runātu par valdības darbiem, par to, ko dara tieslietu ministrija, un iespējams, ka kāds pat nevēlas to dzirdēt, jo tiešām šie darbi ir ļoti, ļoti svarīgi, un par tiem arī sabiedrībā ir jāzina, jo tie notikumi 2011. Gadā, ko kāds tagad atceras vai mēģina parādīt kā tādus, ko ir atcerējies, nu noteikti nav saistīti ar tām aktualitātēm, kuras šobrīd katru dienu mums ir jānodrošina, lai valsts būtu drošībā, lai mēs ekonomiski spētu izrauties no tām problēmām, kas šobrīd ir radītas ar karu un ar citiem jautājumiem. Tā ir skaitā vardarbības apkarošana, par kur mums ir ļoti daudz jārunā. Jā, un par to tad tiešām turpināsim, jā, varbūt sākot ar seksuālās vardarbības kriminalizāciju, jo mēs pieminējām, ka Tieslietu ministrijā bija sagatavota priekšlikuma iesniegšanai Saeimā par krimināla likuma grozījumiem ir runa, kuras Saeima skata, cik tālu šie jūsu ierosinājumi ir un tad par ko īsti viņi ir? Tātad šie ierosinājumi ir nosūtīti juridiskajai komisijai un ir divi priekšlikumi, stingri nošķirot, par kuros gadījumos mēs runājam par kriminālu atbildību un kuros gadījumos runājam par administratīvo atbildību. Un šī seksuālā uzmākšanās, kas ir tādas fiziskas mutvārdu vai rakstveida darbības, lai aizskartu personas cieņu, nostādītu personu iebiedējošā, naidīgā, pazemojošā, degradējošā vai aizskarošā situācijā vai apstākļos, ja tas ir hierarhiskās attiecībās, piemēram, students pasniedzējs, darba devējs darbinieks, pakalpojums sniedzējs, pakalpojums saņēmējs, tad mēs varētu runāt par kriminālu atbildību, tātad fiziski, rakstiski, mutiski pierādāmi. Savukārt citos gadījumos, kad šie pazemojošie izteicieni ir bijuši starp personām, kas nav hierarhiski savstarpēji atkarīgās attiecībās, tad mēs varētu runāt par administratīvu atbildību. Bet visos gadījumos es tiešām gribu teikt, tas, kas izskanēja, ka kaut kāds flirts vai joki vai citādas ļoti saprotams darbības, tās noteikti vispār nav tādas, par kurām mēs varētu apsvērt kaut kādu atbildību. Šeit runa ir par īpašu uzmākšanos, lai personu pazemotu. Un mēs zinām šos gadījumus, piemēram, mūzikas akadēmijā. Un šeit arī skaidrs, ka mums atbildība ir jāparedz. Un tas noteikti, es vēlos visus nomierināt, neskar personu savstarpējas simpātijas, kas ir brīvprātīgas, kurām ir jābūt un kuras mēs visi ļoti, ļoti novērtējam. Bet, kā jūs teiktu, jūsuprāt, praksē nošķirt to būs viegli, nu, zinot, ka, protams, tas tāds nu, sensitīvs temats un tur tās interpretācijas arī ļoti subjektīvas un varbūt katram tas stāsts varētu būt ļoti, ļoti atšķirīgs. Viens domā, ka viņam uzmācās, otrs domā, bet es taču tikai tā maigi flirtēju. Nu, respektīvi, to vidusceļu nodefinēt likumiski. Es domāju, jebkuras vardarbīgas noziedzīgas nodarījumus, ja tie saistīti ar emocionālu, psiholoģisku vardarbību, ir grūti pierādīt, protams, bet tiesība aizsargājušās iestādes to spēj, un arī šajā konkrētajā gadījumā, nu, tie gadījumi, ka tiešām viens domā, ka viņš flirtē, un otrs domā, ka viņš ir tiešām pazemots un degradēts, nu, es domāju, ka tie ir ļoti, ļoti reti. Parasti abas personas zina, ja viņi flirtē, un abas personas zina, ja ir šis pazemojums. Par kriminālu sodiem vispār plašāk runājot, es saprotu, ka nesen otrajā lasīmā ar virkni tieslietu ministrijas priekšlikumu arī ir pieņemti. Cik plaši tas ir saistībā ar vardarbīgiem nodarījumiem, kas nu, ir arī plašāk, ne tikai seksuālā vardarbība? Mēs iesniedzām vairākus priekšlikumus, kas ir saistīti ar vardarbību. Tie ir draudi izdarīt slepkavību vai nodarīt smagu miesas bojājumu, spīdzināšanu, vajāšanu, tīšu miesas bojājumu nodarīšanu, nelikumīgu brīvības atņemšanu, personas nolaupīšanu, personas novešanu līdz pašnāvībai, vai tās mēģinājumu cietsirdīgi apējoties ar cietušo vai sistemātiski pazemojot viņa personisko cieņu. Tāpat arī cietsirdība un vardarbība pret tuvinieku, ja cietušajiem nodarītas psihiskas ciešanas, kā arī ir vēl citi ļoti būtiski priekšlikumi, piemēram, ar nelikumīgu darbību ar fiziskās personas datiem, ja šādi tiek uzlabotas kaut kādas personas dati par latviešu valodu zināšanām, lai iegūtu pilsonību, lai naturalizētos. Tie ir tādi diezgan daudz fundamentālu priekšlikumu, kurus mēs esam iesnieguši, un lai uzlabotu tieši kriminālu likumu un personas drošību. Manuprāt, tie ir
Tie bija nobrieduši, bija diezgan ilgas debatas krimināla likuma darba grupā, bet es priecājos, ka Saeimā no jau otrajā lasījumā mēs esam tikuši uz priekšu. Otrais lasījums, bet kā jūs paredzat, tas gludi aizies arī tālāk? Tas vispār tās Stambulas konvencijas lielā lietu sarga tā konkretizēšana noteiktos atsevišķos likumiskos regulējumos vai tam nav? Jā, tas, protams, ir saistīts arī ar mūsu apņemšanos tieši vardarbību mazināt tādēļ, ka esam parakstījuši starptautisku konvenciju, bet, protams, mums šī nepieciešamība bija, un to arī parāda salīdzinoši nesenie notikumi, ka tik tiešām šādi vardarbīgi noziedzīgi nodarījumi starp tuvām personām, starp personām ģimenes lokā notiek, un mēs secinājām, ka, diemžēl, piemērošanā ir ļoti, ļoti daudz problēmu. Jā, nu, vēl runājot par tiem iemesliem, kāpēc mēs daudz šobrīd runājam par kriminālu sodu ieviešanu un pastiprināšanu, vai var teikt, nu, ka varbūt tie ir bijuši līdz šim pārāk mīksti, vai vienkārši parādās arī kaut kādi nu, jauni pārkāpumu veidi, nu, kam tas normatīvais regulējums līdz šim vienkārši nebija pietiekami nu, gatavs, nebija par to diskusijas bijušas un ievērsties. Diemžēl jāatzīst, ka vardarbība, arī vardarbība ģimenē, viņa vienmēr ir pastāvējusi, bet bija arī tāds stereotips, jeb tabu, ka par to nerunāja. Šobrīd personas jūtas drošāk, vairāk par to runā, vairāk šādi noziedzīgi nodarījumi tiek ziņoti, un līdz ar to arī tie ir jāizmeklē un ir konstatēts, ka tas regulējums, lai vainīgo sauktu pie atbildības, ir nepietiekams. Tādēļ arī šādi pilnveidojumi. Tātad abos traukos mēs varam skatīties tādēļ, ka ir politiskā grība, bet tādēļ arī, ka tik tiešām šie noziedzīgie nodarījumi ļoti ilgu laiku bija tādi, par kuriem, diemžēl, visi izvēlējās klusēt vai izlikties, ka viņu nav. Un vēl viens temats par valsts drošības apdraudējumu, ja runājam, tad nu, mēs bieži vien pēdējā laikā sastopāmies tiešām kara slavināšanas jautājumus, spiegošanu agresoru valsts Krievijas labā arī par labējo ekstremismu, nesen arī drošības dienas ziņoja. Dažādi ar valsts drošības saistīti aspekti tad iznāk priekšplānā, bet vai tāda pietiekam stingra un sistemātiska pieeja vai sapratne par šo jautājumu izmeklēšanu ir pašām tiesības sargājošajām iestādēm? Nu, tiešām jāraugās ir vairākos līmeņos. Es esmu ar tiesu administrācijas starpniecību arī lūgusi informāciju par šīm lietām, kas 2022. Gadā, 2023. Gadā ir tiesās izskatītas. Un tur jāredz, ka tik tiešām ir bijuši dažādi spriedumi. Esmu rosinājusi vienu disciplināru lietu par tīšu likuma pārkāpumu iespējumu pret tiesnesi. Es nevaru šobrīd izpaust vārdu. Kamēr šī dismāra lieta nav izskatīta. Bet rosināt ir? Ir. Esmu to ierosinājusi kā tieslietu ministra. Tāpat esmu arī izprasījusi informāciju par vairākiem izskanējušajiem gadījumiem, kas tiesās ir tikuši izskatīti. Bet par ko šī disciplināra lieta? Par kāda veida pārkāpuma? Par tiešu šo valsts drošības apdraudējumu tīšu noziegumu, izskatot, kur mēs arī saskatām, ka tiesnesis, piemērojot tiesību normas un izspriežot šo lietu, ir pārkāps likumu. Tāpat arī vakardien esmu nosūtījusi Saeimas komisijā ierosinājumu izrīt grozījumus valsts noslēpuma likumā, ka krimināla lietas iztiesājot tiem tiesnešiem tieši par šiem noziedzīgiem nodarījumiem, kas skar valsts noslēpumu, būtu nepieciešama atļauj strādāt ar valsts noslēpumu. Ja šobrīd tiesneši parakstās par to, ka viņi neizpaudīs valsts noslēpumu, bet viņiem nav tā dēvētās pielaides, tad, manuprāt, šajos gadījumos tiesnešiem tādas būtu nepieciešamas un esmu rosinājusi šobrīd likumu grozīt. Bet, nu, ir, jūs pieminējat šo likumu pārkāpumu, es nezinu, cik tas ir šauri vai plaši jāskatās, vai tā normatīva vai ideoloģiski ir aizdomas, ka ir varbūt ne konkrētais gadījums vispār, ka varētu būt kādi no tiesu varas cilvēkiem arī nu, tā Kremļa ideoloģijas, prokremliskās ideoloģijas atbalstītāji? Es noteikti negribētu teikt, ka ir kādas aizdomas, noteikti nē. Bet mums ir jābūt pilnīgi, pilnīgi drošiem, ka tik tiešām iztiesājot šādus noziedzīgus nodarījumus par spiegošanu, citus būtiskus valsts drošības apdraudējumus, ka mēs esam pilnībā pārliecināti, ka mēs izdarām kā valsts pilnīgi visu, lai šīs personas nonākt pie soda, tās nevarētu aizbēgt, tai skaitā pie Krievijas, tās valsts, kur, no kuras pēc būtības viņi saņem lūgumu šeit nodarīt mums būtisku kaitējumu. Un tā noteikti nav iejaukšanās tiesu varā, jo tieši šo pielaižu piešķiršanas likumību, ja gadījumā ir šāds atteikums, kontrolē arī dzen tiesa. Mums ir iestrādāts ļoti labs mehānisms. Tiesas arī var kontrolēt, kurām personām piešķir pielaides, kurām nepiešķir. Tā kā tā būtībā nav nekādā ziņā iejaukšanās tiesu varā. Mēs gluži vienkārši vēlamies, lai strādājot ar valsts noslēpumu, mēs varam būt pilnīgi droši, ka šīs personas, kas ar to strādā, tik tiešām strādā Latvijas labā. Vēl, protams, ministrijas pārziņā arī tāda lieta kā cietumu
būvniecība, nu, ar to saistītie procesi, kā šobrīd sokas Liepājā, kā procesi tur virzās? Es tiešām priecājos, kas var teikt, ka Liepājas cietuma būvniecība, mēs jau esam apsteiguši to laiku, kāds ir bijis plānā, un arī ļoti labi iekļaujamies paredzētojos budžeta līdzekļos. Es 9. maijā došos Liepājā jau apskatīt, cik tālu tik tiešām dabā cietums ir būvēts, un šis būs tāds pēc 30 gadiem pirmais tiešām atbilstošais cietums, lai mēs nodrošinātu drošu infrastruktūru, ka netiek ienestas nekādas ierīces, nekādas vielas, ka arī šie cietumnieki pēc būtības ir atrastos tādos cilvēktiesībām atbilstošos apstākļos. Šodien tūlīt pēc intervijas došos uz Daugavpili, uz Daugavgrīvas cietumu, kas ir viens no senākajiem, vecākajiem cietumiem, kas vispār nav atbilstošs cietuma infrastruktūrai. Nu, tās ir tādas tā kā diena pret nakti, kur mēs esam un kur mums jābūt. Ko, paldies par interviju šorīt. Ļoti daudz dažādu ierosinājumu saistībā ar vardarbības mazināšanu un kriminalizēšanu, tā skaitā krimināla sodu reforma. Un noteikti būs arī, kam sekot līdzi, kā šie ierosinājumi virzīsies. Paldies, ka atnācāt. Paldies.